Jau 24. Gadu Jelgavā skan ledusciirtņu ritms un motorzāģu melodija. Zaigo ledus bloki no īpaši tīra, pat kokteļiem paredzēta sasaldēta ūdens. Pamazām tie pārvēršas ledus skulptūrās. Kopumā šogad festivālā piedalās 32 mākslinieki, konkursā 30 no 12 valstīm. Un transformē ledu apmēram 80 tonnas. Un šodien ir uzsākts veidot individuālās skulptūras, kur katrs mākslinieks sacenšas individuāli, veidojot skulptūras no viena lielā ledus bloka. Tas ir izaicinājums gan māksliniekiem, gan mums, jo tas ir pirmo reizi, un arī māksliniekiem šī skulptūra jāpabeidz pusotras dienas laikā. Tēlnieki no daudzām valstīm, interpretējot festivāla tēmu senās dievības, ledus blokos iedzīvina visdažādākās mitoloģiskās būtnes. Interesanti, kas to latviešu māksliniekiem? Šis tāds nedaudz ar humoriņu, pat cik bija tēma par senajām dievībām. Nu, darbiņš sāksies, mans vectēls bija minotārs. Man ļoti patīk ķeltu ornamenti, un tad es tevi kā painteresējos un mēģināju salikt, jo viņiem ir, man liekas, kaut kas ļoti līdzīgs kā latviešiem. Un līdz ar to man būs tāda kā māte daba, kur būs apvienoti gan drāgi, gan tāds alegoris tēls kopā ar viņu dzīvības koku, kas viņiem arī tāds ļoti raksturīgs simbols. Turpat blakus divās teltīs darbojas tēvs un dēls no Ukrainas. Vienam jau ir 20 gadu pieredze strādājot ar ledu un piedaloties festivālos un konkursos visā pasaulē, otram šīs ir ledus kristības. Es pirmo reizi savā radošajā procesā saskaros ar šo materiālu. Ir interesanti strādāt. Katrs materiāls prasa savu pieeju, vai tā būtu smilts, vai bronza, ledus, vai māli. Katram ir savs raksturs un pie tā ir jāpierod un jāatrod ar to kompromis. Tēma ir mitoloģija un man top meža gars, mežainis. Man viņš būs ar koka faktūru. Lūk, nelabais demons vai vienkārši velns, mitoloģiska būtne ar āža kājām un asti, kas darīja cilvēkiem neģēlības, bet tāpat laikā bija jautrs un rotaļīgs. Bet kā tēlnieki uztver mākslas īslaicīgumu? Pasaule ir pilna ar viskaut ko, un tas, kad māksla pārtopas tam ūdenī un ir iespēja nākamgad to darīt atkal, man liekas, tas ir ļoti labi. Daba paņem savu. Vējš varētu pateikt, ka aprauj ledu un veidojas viņā iekšā dzīslojums, savukārt saule uzspīdot un katra šī plaisiņa veidojās kā tāds kristāls, kas sevi no ledu iekšpuses silda un saules gaismā ledus vienkārši var sabirt. Tāpēc ir jābūt šīm teltīm. Šogad mums ir bijis gan saule, gan lietus, viskā pienākās, bet darbi būs un mākslinieki strādā. Festivāla atklāšanas laikā piektdienas vakarā notiks arī apbalvošanas ceremonija, kuras laikā paziņos 24. Starptautiskā ledus skulptūra festivāla konkursa laureātu, gan komandu, gan individuālo skulptūru veidošanas kategorijās. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.